Labdien! Mani sauc Aigars, un šodien paskatīsimies video par darba noliktavā un paskatīsimies dažus incidentus, kādi varētu notikties. Tātad par transportu gājēju ceļiem. Tur, kur ir durvis, pārliecinamies, ka nekas nebrauc, jo izmantojam obligāti gājēju ceļus, ja tādi ir iezīmēti, un krustojumos uzmanīgi skatāmies, vai nebrauc kāds no iekrāvējiem. Palielināta, ja tādi krustojumi ir, kur ļoti slikta redzamība, ir iespējams izmantot arī speciālus izliektus spoguļus. Tāpat pārvietojamies uzmanīgi un griežoties skatāmies, lai mēs kādu nesatraumētu. Ja? Tātad visu laiku mēs dzīvojam paralēli un draudzīgi. Tad, kad pārvietojam kravas un liekam plauktos, tie, kuri strādā blakus, neizmanto nākamo celiņu, kā šeit attēlā, jo var gadīties, ka netīšām vienkārši liekot vienu paleti iekšā, nākamā tiek izgrūst ārā un uz galvas. Tāpat pārvietojamies nevis ar paceltu kravu, bet nedaudz piepaceltu, ja, lai nesasistu visus transporta vārtus. Ja kāpam iekšā transporta līdzekļos, izmantojam to saucamo 3 punktu sistēmu. Tātad visu laiku turamies gan kāpjot iekšā, kājas abas un roka. Ja ir šis rokturis, tad atbalstamies pret rokturi. Tikpat labi tas var būt arī ārpusē, ja tur ir speciāla rokturi. Ja ir speciāls trepīts, tad mēs izmantojam trepīts. Tieši tāpat ar 3 roku sistēmu. Un kāpot ārā, mēs izmantojam tieši to pašu principu. Ja, šajā gadījumā mantas palīgi lietas noliekam, pagriežamais ar muguru un tieši tāpatās izmantojot vienu roku un 2 kājas. Nekādā gadījumā nelecam ārā. Tāpatās tur, kur ir šie rampas, skatāmies, jo, kā redzam, no rampām var nokrist. Tagad par tieši darbu ar pašiem palešu ratiem. Tātad tas ir svarīgi, jo daudz kravas tiek krautas iekšā un krautas ārā, un ļoti daudz nelaimes gadījumu notiek tieši šajā laikā. Tātad par ko ir runa? Tātad pārvietojam ārā šobrīd ir runa ārā no kravas kastes, mēs skatāmies uz priekšu obligāti, lai mēs varam kontrolēt, un tajā brīdī, kad braucam uz šī lifta virsmu, mēs šo paleti jau pagriežam. Tā ideja ir, lai rokturis atrastos sānos. Bet visu laiku ar redzi mēs kontrolējam, lai šīs ratiņi neaizbrauktu pārāk tālu. Un, ja, protams, tas notiekās, tad ir nelaimes gadījums, bet mēs viņus atlaižam. Šajā gadījumā pagriežam, noliekam paleti uz, tā kā pa vidu uz šī lifta, pagriežam rokturi, lai šis rokturis nevarētu izslīdēt uz sāniem ārā. Tas ir ļoti svarīgi, lai mēs to atcerētos. Tālāk paši mēs uzmanīgi nostājamies uz šī lifta, un šeit ir ļoti uzmanīgi, lai mums starp mašīnu un liftu mēs kaut ko neiespiestu. Ja, atpakaļ ceļā, kad celsies, sevišķi pievērsīsim uzmanību, bet ar vienu roku tātad turamies pie šī roktura. Un redzam, ka rokturis ir pagriezts, tātad, kā jau teicu, šķībi, lai palete ir nolaista uz zemes, ja, jebkurā gadījumā tajā brīdī, kad izkustēsies lifts, lai šī palete neizkustētos un nenogāstos ārā. Tātad pieturamies pie roktura un laižam šo liftu. Kā redzam, izkustēšanās brīdī viņa diezgan izkustās tā palete. Tāpēc ir svarīgi tomēr ietīt visus šos materiālus splēvē, ja, lai kustības laikā ne. Un tad piepaceļam šo paleti, piepaceļam un tā kā kustībā uz leju ņemam un braucam no šī lifta. Visu laiku sekojam, lai tas lifts būtu horizontālā stāvoklī. Ja mēs runājam par kraušanu, tad kraušana notiek savā veidā tieši pretēji tā, kā mēs tikko izkrāmējam. Tātad ar skatu mēs skatāmies uz priekšu, braucam lēnām virsū uz šī lifta, tā kā iepaļus, lai rokturis atrastos sānos. Rokturi tātad nolaižam paleti lejā, lai viņa neizkustās. Ja? Rokturi pagriežam tā, ka viņš ir, lai riteņi ir uz sāniem, uzkāpjam
Un šajā gadījumā ļoti svarīgi ir skatīties, lai mēs stāvam tieši uz lifta, lai neiznāk situācijas, kad mēs kāju iespiežam starp liftu un šo te automašīnu. Ja? Tāpēc tam ir jāsako līdzi. Ir situācijas, protams, ka, ja ir speciālas trepes, cilvēks var arī neatrasties uz lifta, viņš var piepacelt šo te paleti ar visiem palešu ratiem, un pēc tam jau smuki pats personīgi iekāpt ar trepēm iekšā, un tas savā veidā būs pat drošāk, jo nebūs ar vienu roku jāpieturās pie palešu ratiem, otriem jāspiež šo te pogu. Tā kā esam nokļuvuši augšā, tad pagriežam šo te rokturi, uzpumpējam nedaudz tā, lai kādi 2-3 centimetri ir no zemes un braucam iekšā. Ko vēl mēs šajā video labu varam redzēt? Tātad par to, ka ja šīs te paletes un mēs atstājam un sevišķi ir forši, mēs ņemam līdz palešu ratus, tad tajā gadījumā mums šīs te palešu rati ir jānostiprina. Ja, paletes mēs, ja ir ļoti maz paletes, ieteicams varbūt tās arī viņas būtu tā kā nostiprināt, bet palešu rati ir jānostiprina obligāti, lai arī viņi tiek nolaisti lejā, tomēr transporta kustības laikā viņi var izslīdēt no šīs te paletes un tālāk jau ar ātrumu izlidot pa aizmugurējām vārtiem ārā. Tātad caur rokturi mēs pieliekam šo te siksnu vai stropi vienā pusē, atbalstam, tālāk tūlītās mēs redzēsim, kā otrā pusē. Attiecīgi viņam ir tāda speciālā šī te palete, strope, regulējama, bet ir reidi arī, kad var arī izmantot arī parastās neregulējumās, bet tā ideja ir vienkārši, tātad mēs šo te palešu ratus caur šo te rokturi, piestropējam pie malām. Tātad viņš tūlītās aizāķēs, novilks un attiecīgi šajā gadījumā šie te palešu rati tā kā būtu nostiprināti. Un, ja kaut kas arī notiksies, šī te strope tātad notur šos te palešu ratus uz vietas, un viņi nevar attiecīgi izkustēties un sliktākā gadījumā izlidot ārā pa aizmugurējiem vārtiem, automašīnas vai durvīm, un vēl nedodies kādam uzskriet virsū. Par kāpšanu no automašīnas, nekādā gadījumā nelecam ārā, arī 30-50 centimetri varētu būt ļoti bīstams, it sevišķi, ja ir slidens laiks. Tāpēc arī šeit, kāpjot automašīnu, izmantojot to saucamos 3 punktus, atbalstamies ar rokām, abas rokas un kājas kāpam tātad iekšā. Un tieši tādā pašā veidā kāpjot ārā, pagriežamies ar muguru un atbalstamies ar šajos te 3 punktos ar abām rokām, uz aizmuguri ņemam un kāpjam lejā. Tāpatās šajā brīdī mēs, protams, arī varam savākties. Šeit ir daži nelaimes gadījumi, viena no pēdējiem, tātad šeit nebija vietas cilvēkam. Un faktiski viņš iznīcināja visu noliktā. Kā redzam, palešu braukti, ja viņi sāk gāzties, viņi gāžās ļoti labi. Šajā gadījumā mēs redzam, man jau paslis aizmirst, vai 4 vai 5 līnijas, visas tika sagāstas vienkārši. Tāpatās par šiem palešu ratiem, ja repareizi pārvietojamies, redz, šis cilvēks jau aizsliv pa tālu un nezin, kāpēc ļoti ilgi turējās pie šiem te palešu ratiem, līdz ar to viņu aizmet. Arī pārāk ātri braucot, tas var beigties. Šie gan ir elektriskie, bet situācija bija ļoti līdzīga. Vienkārši. Un šeit kāds no tādiem nepareiziem gadījumiem, kad cilvēki cenšas tā kā, ir pa garu šīs te dakšas, jau tāpēc ir svarīgi, ja mēs pārvietojam tikai paletes, izmantot pareizās dakšas, tās, kuras ir vienai paletē, lai netraucētu. Šeit šis cilvēks tā kā cenšas ar iesist iekšā šo te paleti, lai atrastos. Redzēsim, ar ko viņam tas beigsies, jo
šie sevišķi elektriskās roklas. Ja, protams, mēs varam sabojāt arī pašu paleti, kā mēs redzam, ja viņš jau sāk bojāt šo te iepakojumu, ja, un līdz ar to mēs mantu varam sabojāt. Ja, un sliktākā gadījumā, ja, mēs varam arī, kā teikt, mums rasties problēma ar šo te vadību, kā rezultātā, protams, vai nu pats iekrāvējs nogāžās, vai mēs ar visu iekrāvēju, nu kaut kā tā. Nu, un šeit vēl noslēgumā viens tāds video no diviem muļķīgiem cilvēkiem, kā viņi centās iekrāvēt vienu paleti. Mēs to ļoti labi redzēsim, jā, un mēs arī redzēsim, ar ko stulbums beigsies. Pirmkārt, paskatāmies, mēs redzam, ka cilvēki, protams, pārvieto paletes un kravu, kura nav apsieta. Ja, mēs šo to lielā veidā varam redzēt, vai ļoti slikti apsieta, ja, līdz ar to viņa kustās, un katra šī te izkustēšanās, redzat, šo te paleti tā kā savā veidā jauc ārā. Šajā brīdī, ja cilvēks īsti nesaprot darbu ar liftu, viņš nav novietojis pareizi, līdz ar to šis lifts neceļās, ja, tad, ja mēs nenoliekam pa vidu, ja tas liftam rodās problēmas, un šajā gadījumā mēs redzējām, ka lifts, šī krava bija tik smaga, ja, ka īsti lifts nebija gatavs viņu pacelt. Nu, lūk, un tad atnāca viens palīgā, viņi tā kā centās uzstumt kaut kā mistiski pa vidu. Vispirms viņiem tas neizdevās, nu, tagad viņi saprotu, ka to darīs atkārtot. Ja, tad mēs atceramies, ko mēs runājam. Tad braucam taisni, lai redzētu, un griežamies ar domu, lai šos te paležu ratu rokturi noliktu sānos, varētu pagriezt, ja, lai viņš tā kā neslīd ārā. Nu, krāva ir smaga, tātad šajā gadījumā atkal palešu rati, šis lifts ir nepareizi novietots nedaudz slīpi, ja, un palete nav piepacelt, ja, līdz ar to, protams, ir daudz grūtāk viņu dabūt nost. Šeit cilvēks līdz ar to, ka nav palešu rati, vai nu lifts nav nolikts pareizi, vai nu, ja nevar palešu ratus vairāk pacelt, vai nu kaut kā savādāk, ja, iespējams, ka viņš to konstatēs, ja ne, tātad viņš reāli lēnām ar visu šo te darbību, šo te paleti drīz būs izjauts. Nu, šajā gadījumā viņš darbojās neloģiski, jā, un palešu rokturis beigās atradīsies otrā pusē, kur ir šis te liftam poga, bet, nu, paskatīsimies, ar ko tas viņam beigsies. Tātad viņi atkal īsti nenolika pareizi, ja mēs redzam, kad ir uz aizmuguri, līdz ar to mēs varam jau šobrīd it kā domāt, ka šis lifts atkal šo te paleti nespēs pacelt, bet vienmēr atceramies, ka katram liftam ir šīs te celtspēja, ja mums ir celtspēja, teiksim, 500 kg, mēs ar viņu nevarēsim pacelt, teiksim, 600 kg, un arī nepareizi pacelt 500 kg, kā jūs redzat, varētu neizdoties. Šis varētu būt tā reize, kad ir ļoti tuvu lifta celtspējai, ja, un tā kā nepareizi tiek izmantota tā celšana, ja, nu šeit cilvēks izmantoja vēl sliktāku variantu, tad atstāja šo te roklu un cels vienkārši augšā, neiebraucot iekšā paletē. Nu, labi, iespējams, ka varbūt, ka nebraucot iekšā tas tur nebūtu to, bet, kā mēs redzam, tālākās darbības noved vienkārši pie bēdīgām sekām. Nu, lūk, ar to arī viss beidzās, ja, tātad produkcija ir sasista, ja, un nekāds darbs reāli izdarīts arī nav. Pie tam šeit viņš noleca, ja, tā kā labi, ka tas beidzās labi, sliktākā gadījumā mēs varam paslīdēt vai sabojāt kāju un tā. Tā kā strādājam droši un turam domājam, ko mēs daram.